Kādēļ cilvēki tomēr ilgojas pēc laika, kad valdīja totalitārs režīms? To sarunājās izvērs. Bez mums medicīna, izglītība un darbs visiem. Tieši šāds atmiņas cilvēkiem palikušas par padomu laikiem. Daudzi jau sen aizmirsuši komunistu represijas, kā arī citus padomu laika trūkumus. Pēc TV3 ziņu pasūtījuma veiktajā kompānijas aptaujas centra pētījumā noskaidrots, ka lielākā daļa, proti 51% iedzīvotāji, piekrīt apgalvojumam, ka padomu laikos dzīve bija labāka. 25% tam nepiekrīt, bet 23% īsti nevar atbildēt uz šo jautājumu. Gados vecākajiem cilvēkiem, gan atceroties jaunību, ar rūgtumu jāatzīst, ka tagad izdzīvot ir daudz grūtāk. Padomu laikos man personīgi bija vieglāk dzīvot. Kāpēc tā? Ka man, es strādāju, man bija tomēr alga, es varēju normāli paēst, es sakrāju dzīvokļu, tagad es viņu nevaru nomaksāt. Sociāla antropologa skatījumā cilvēku sajūsmai par padomu laikiem ir ne tikai sentimentāls, bet arī racionāls pamats. Aizbraucot uz laukiem, to mēs, piemēram, ļoti labi varam saskatīt. Ja? Ka, nu, gan cilvēkiem nav ko darīt, nav darba. Toreiz darbs bija nodrošināts visiem. Ja? Laukos cilvēki dzīvoja nu, pietiekoši nodrošināti ja? un izskatījās, ka tā dzīve ir daudz maz droša. Uzskats par padomu laiku labo dzīvi sabiedrībā būs vēl ilgi. Tas būs tik ilgi, kamēr mūsu dzīvē tās visas lietas būs tik sliktā stāvoklī, kā viņas pašlaik ir. Respektīvi, tas nav vienkārši kaut kāds psiholoģiska ilūzija, ka toreiz bija labāk. Tās lietas tiešām bija labākas. Lietai sabiedrības gan ir pretējās domās un uzskata, ka tagad dzīve ir krietni labāka. Es kā represētājs bez šaubām 49. Gada izsūtījumā bija Sibīrijā 10 gadīgs puika, tad es negribu padomu laiks atcerēties. Man pašlaik ir labi. Tagad daudz labāk. Demokrātiski varam runāt, ko gribam. Nē, manuprāt, daudz labāk. Citi te piemin skolas, ka bija toreiz izglītība pavēlta medicīna, bija labāk vai no šī viedokļa raugoties? Nē, arī nē. Es domāju, tāpēc, ka skolā tomēr katram pašam ir jācenšās, lai viņš varētu sev izglītot. Tā kā jums liekas, ka vienādi ir apmēram? Ja? Nu jā, tagad vajag strādāt, nu viss karti tā kā ir. Padomju laikā, nu tagad vajag strādāt, nu viss. Pēc krīzes uzlabojoties dzīves apstākļiem, nostaļģija pēc padomu laikiem sabiedrībā gan ir nedaudz mazinājusies. Tā joprojām ir stipri izteiktāk nelatviešu vidū. Jānis Zvērs, Sergejs Medveģevs, TV3 ziņas. Šogad Latvijā ievāks graudu rekordražu. Ņemot vērā arī augsto iepirkumu cenu, tas ļauj